Nedēļu laikā ir savākt vairāk nekā 12,000 parakstu pret akcīzes nodokļa likmes celšanu autogāzē. Latvijas gāzes asociācija tos apkopos un iesniegs Saeimā, lūdzot deputātus apturēt ekonomikas ministrijas priekšlikuma tālāku virzību par nodokļu paaugstināšanu. Un studijām šorīt pievienojies Latvijas gāzes asociācijas vadītājs Valdis Bergs. Labrīt! Labrīt! Sagaidi, šī nodokļa paaugstinājums un pamatojums no valdības puses, vai tas jums šķiet apmierinošs, vai pamatojums ir argumentēts? Man šķiet pilnīgi neapmierinošs. Pavada rakstā šim likuma projektam ir teikts, ka nodokļa paaugstinājums ir domāts citām politiskajām aktivitātēm un ir atsaucis uz Eiropas Savienības tendencēm. Bet pirmkārt, šis paaugstinājums ir, mūsuprāt, ļoti liels, 25%. Tas nelielai nozarei ir daudz un tas ir kritiski nozares attīstībai. Otrkārt, visā Eiropas Savienībā šī te akcīzes nodokļa likme ir krietni zemāka kā citiem degvielas veidiem. Tas ir saistīts ar vides faktoru. Autogāze ir vidēji draudzīgāka, te ir mazāk kaitīgie izmeši. Ir valstis, kur akcīzes nodokļa likme autogāze ir 0%. Ir valstis, kas subsidē šo te iekārtu uzstādīšanu. Un tā vietā, lai valsts saimnieciski skatītos uz izdevumiem un tādā veidā meklētu naudu šīm papildus aktivitātēm, kas acīm redzot nepieciešams, tiek bremzēta attīstība un uzlikts sloks uz mazām augošām nozarēm. Jāsaprot, ka autogāzes nozare ir neliela. Mēs runājam par apmēram 45,000 autogāzes izmantotāju Latvijā. Pārsvarā tie ir cilvēki ar maziem ienākumiem, pārsvarā reģionos, kuriem ir jāveic pietiekami liels attālums, lai dotos uz darbu, vestu bērnus uz skolu, un viņiem, protams, ka jebkurš paaugstinājums būs pietiekoši nepatīkams, tāpat kā uzņēmējiem, kas ir investējuši šajās iekārtās. Bet, sakiet, autogāze joprojām būs lētāka par benzīnu un dīzeļdegvielu? Jā, protams. Cik tā atšķirība būs liela joprojām? Mēs šobrīd vēl nevaram runāt par precīziem skaitļiem, bet ja arī šis te pieaugums būs, kā ir aprēķinājusi Finanšu ministrija, 1,5 līdz 2 centīmi, jebkurā gadījumā palielināsies šis te iekārtas atmaksas laiks, ņemot vairāk, ka iekārta maksā vidēji 500 lātus. Tas nozīmē pietiekoši lielu peļņas samazinājumu uzņēmējiem, taksu parkiem, mūsu eksportējošiem uzņēmējiem, kā arī katram šim te iedzīvotājiem, kurš ir nopircis iekārtu un, protams, ka gaida, ka viņi noteiktā laika perioda atmaksāsies. Un no ministrijas puses tāds lēmums, kurš ir pieņemts vispār neapspriežoties ar nozari, ar nozarē strādojošiem uzņēmējiem, asociācijām, manuprāt, ir nepareizs skatāts. Vai valdība ieklausījās jūsu argumentos vai jums vispār ir bijušas sarunas? Mums ir bijis viena saruna ar ekonomikas ministriju, kurā ekonomikas ministrijas pārstāvi norādīja, ka lūk viņu prāt Eiropas Savienība eventuāli pacels šo te nodokli, kam mēs pilnībā nepiekrītam. Latvijai jebkurā gadījumā ir jāformulē savu pozīciju sarunās par jebkuru direktīvas projektu. Latvijai būtu jāieskatās arī šajā te vides faktorā, jārūpējās par ekonomiski mazāk turīgajiem iedzīvotājiem, nevis jāskrien visai Eiropai pa priekšu un jāsaka, mēs tūlīt paaugstināsim nodokli, kāpēc? Tāpēc, ka mums vajag kaut kam citam. Tas pēc būtības ir nepareizi. Kā ir mūsu kaimiņu valstīs, Lietuvā, Igaunijā, vai tur nodokļu sloks autogāze ir tāds pats lielāks, mazāks, ja ņemam vērā šo paaugstinājumu? Igaunijā šis te nodokļu sloks ir mazāks. Lietuvā akcīze kā tāda ir lielāka, bet te jāņem vērā, ka Lietuvā ir mazliet cita nodokļu sistēma, nav šīs te autoceļu nodevas, ko mēs visi maksājam, un tādējādi arī šis te gāzes tirgus, piemēram, Lietuvā ir daudz lielāks nekā Latvijā, tūp pie 20%, tāpēc, kad arī ir pietiekoši valsts atbalsts šim te degvielas veidam, te gan jāņem vērā, ka Lietuvā ir arī šī te naftas pārstrādes rūpnīca. Bet arī, ja mēs iepērkam šo te autogāzi, piemēram, no Lietuvas, mums ir
jāatbalsta, nu kā vidēji draudzīgs šis te veids. Es domāju, ka valsts arī ir formulējusi vēlmi gan rūpēties par ekoloģiju, gan arī piedāvāt saviem uzņēmējiem lētāku izaivielu, lai viņi varētu radīt produkts ar lielāku pievienoto vērtību. Mums pirms neilga laika Rīta panorāmā tieši bija arī sižets stāsts par autogāzi, un tur ekonomikas ministrijas pārstāve diezgan, nu teiksim, tā ļoti vienkārši pateica, ka visticamāk jūs šos parakstus nesavāksiet, jo pusotra santīma pieaugums patiesībā nav tik liels, lai cilvēki būtu ļoti uztraukušies. Ko jūs liktu pretī šādam argumentam? Vai pusotras santīmas ir vai nav tomēr daudz? Savāktie paraksti parāda, ka cilvēki, protams, ir satraukti. Cilvēki satraucās pirmkārt par nepamatotiem paziņojumiem, par straujiem cenas kāpumiem. Es domāju, ka ekonomikas ministrija nav novērtējusi, cik svarīga šī nozara ir iedzīvotājiem. To, ka mums ir pietiekoši daudz iedzīvotāji, kuri vēlas ekonomēt, kuri vēlas lētākas izaivielas. Šeit arī jautājums, ar citu, citi nevāc parakstus, piemēram, ja pārtikas produktiem degvielai, benzīnam, dīzeļdegvielai cenas svārstās un kāp nepārtraukti, ja citās nozareiz sākt vākt parakstus, nav jau liela šauba, ka arī savākt. Jūs esat gandrīz vienīgi, kas kaut ko tam līdzīgi dara. Mēs uzskatām, ka iepriekš ministrijā nebija sapratnes par to, cik būtiski ir šī nozara. Jāsaprot, ka autogāze ir tiešām neliela nozara, un arī tas ieņēmums budžetā, kas tiek prognozēts 1,5 miljonus lati, nu, tas salīdzinājumā citām nozarēm ir ļoti neliels. Tanī pašā laikā arī nu, katram tam lauku iedzīvotājam, katram, kas ir uzlicis iekārtu 500 latiem, ir svarīgi, ka viņi atmaksājās. Protams, tas ir un braukt lētāk. Bet ja mums šī autogāze Latvijā kļūst dārgāka. Tīri tehniski kontrabanda ir mazāk iespējama nekā šķidrie degvielai. Tas ir tehniski sarežģītāk, vai tomēr ir bažas arī par kontrabandu, ja cena Latvijā autogāzē aug? Ja būs strauši cenas pieaugums, tad, protams, jūs saprotiet, jums vienmēr ir lētāk aizbraukt uz kādu vietu, kur jūs zinat, kur leito kontrabandas degvielu, nekā braukt uzstādīt iekārtu, samaksāt 500 latus. Bet tīri pašu gāzi uzgadu. Var kontrabandā ievest, vai tas ir tehnoloģiski sarežģīti? Nē, gāzes ievešana kontrabandas ceļā ir nu, praktiski neiespējama tās fizisko īpašību dēļ. Tāpēc tie, kuri pārtrauks izmantot gāzi, ja tirgus neaugs, nu, tas nozīmē, ka viņi meklēs citus degvielas veidus. Nu, no citiem veidiem mums lētākā ir kontrabandas degviela. Jā, tas nozīmē, ka faktiski valstī nu, nav tāda liela grūtība uzlikt šo nodokli, nebaidoties, ka vismaz autogāzes kontrabandas ceļā neievedīs. Autogāzes sniedz tīru noteiktu ieņēmumu valsts budžetam. Un to paaugstinot, nu, tai pašā laikā sakot, nu, mēs samazināsim varbūt kaut kur citur, tas uzliek daudz lielāku slogu nozarei, kādu varētu sniegt citu nodokļu samazinājumus. Mm-hmm. Tad jāvēl jums, liels paldies, jāvēl jums un 12 000 cilvēku, kas ir parakstījušies izcīnīt savas vēlmes. Paldies!